Neatbilstoša izglītība. Ar šādu pamatojumu gada sākumā Labklājības ministrija vairāk kārt atteicās reģistrēt Ķeguma novada sociālo dienestu sociālās palīdzības sniedzēja reģistrā. Pēc ilgām diskusijām panākta vienošanās. Tālākai darbībai akreditēts ne tikai dienests, bet arī sociālās aprūpes centrs un pakalpojums aprūpe mājās. Darbs turpinājās un cilvēki saņēma savus pakalpojumus, bet nu, tad šī procedūra bija jāveic, mēs to tagad esam izdarījuši. Ministrija ir atzinusi, ka tātad prasības ir izpildītas elementāri, jā, tas, kas bija nepieciešams izdarīt. Nu, un tagad mēs varam šo savu darbu turpināt jau kā sertificēti. Sociālās palīdzības sniedzējiem darba apjoms nav mazinājies. Lielāko izmaksāto pabalstu daļu joprojām sastāda garantētais minimums iztikai. Šobrīd to saņem aptuveni 150 ģimenes, bet kopīgais trūcīgo mājsaimniecības skaits Ķeguma novadā pārsniedz 700. Nu jau izskatās, kad vairāk ir, kad visi darbspējīgie ģimenes locekļi ir bez darba. Vienu brīdi bija tā, kad bija daudz ģimenes, kur viens no vecākiem ir bezdarbnieks, otrs vēl strādā, bet šajā gadā parādījās arī tendence, kad abi vecāki ir palikuši bez darba. Bet nu, ņemot vērā arī to, kad algas ir ļoti mazas, arī kaut vai viens no vecākiem strādā par minimālo algu, nu, ja ir vismaz divi bērni, tad šis garantētais minimālais ienākuma līmenis tomēr ir jānodrošina, jo ar vienu minimālo algu nevar uzturēt ģimeni, tas ir saprotami. No 123 tūkstošiem latu, ko šogad Ķeguma pašvaldība piešķīra sociālās palīdzības nodrošināšanai, iztērēta aptuveni puse. Iestājoties gadalaika siltākajam periodam dienests uzelpo un prognozē, ka situācija uzlabosies. To veicinās ne tikai apkuras sezonas noslēgšanās, bet arī sezonālie darbi, kuros aktīvi iesaistās novada iedzīvotāji. Dāca Tribocka, Zanda Treško, Pogas televīzija.